Šonedēļ tiks pabeigti būvdarbi pie Lāčplēša ielas dzelzceļa pārvada, bet jau nākamnedēļ tie sāksies Dzirnavu ielā. Rail Baltica būvniecības darbi rit uz priekšu kā plānots, taču iedzīvotājiem vēl līdz gada beigām būs jāsadzīvo ar būvdarbu izraisītajiem sastrēgumiem ielās. Plašāk stāstā Artūrs Oļševskis. Šonedēļ no piekdienas 8:00 vakarā līdz sestdienas 8:00 rītā saistībā ar projekta Rail Baltica būvdarbiem satiksme Lāčplēša ielā no Kalupes līdz Satekles ielai tiks pilnībā slēgta. Posmā ieklās pēdējo asfalta virskārtu. Sestdien satiksme Lāčplēša ielā tiks atjaunota pa 4 braukšanas joslām. Darbi notiek, kā saka, visās vietās. Jā, mēs arī esam pabeiguši to vieduktu pie autoostas. Palicis viens laidums pār Prāgas ielu, to mēs darīsim tad, kad Rīgas domas Rail Baltica integrācijas projektā viņi pabeigs Maskavas ielu un mēs varēsim tramvaju kustības laikt uz Prāgas ielu. Tad mēs ķersimies tam citādi, kas saka, visi darbi iet pēc programmas. No nākamās pirmdienas stāsies spēkā jauni satiksmes ierobežojumi. Pilnībā slēgta tiks Dzirnavu iela posmā no Kļavu līdz Abrenes ielai. Tā būs slēgta kā transportlīdzekļiem, tā arī gājējiem. Ierobežojumi Dzirnavu ielā varētu ilgt 4 līdz 5 nedēļas. Tātad, lai uzsāktu montēt šo te dzelzceļa pārvadu par Dzirnavu ielu, jāsaprot, ka tajā vietā tas tilts ir platāks nekā Lāčplēša un kanāla tilti kopā, ja teiksim, pat divreiz vairāk. Sijas, ja, līdz ar to, teiksim, tas darbs prasa vairākas nedēļas. Tiks izvietotas skaidrojošas zīmes un QR kodi, lai cilvēki spētu orientēties. Taču ar galvenajiem ierobežojumiem ielu satiksmē būs jārēķinās vien līdz gada beigām. Dzirnavu iela no septembra gan nebūs pilni jaudi, bet teiksim, būs caurbraucama un faktiski tad mēs kādu laiku to neaiztiksim. Gogoļa iela līdz šī gada beigām ir ierobežota, bet pēc tam jau arī tiks atrisināt, ka faktiski nākamgad praktiski visas šīs te ielas būs daudz labāk izbraucams. Rail Baltica dzelzceļa tilts pār Daugavu tiks būvēts no labā krasta, tāpēc ierobežojumi nākamgad gaidām ģenerāļa Radziņa krastmalā un Maskavas ielā. Artūrs Oļševskis, Olafs Peršavics, Latvijas televīzija.